Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 1. Pētera vēstulē 2. Nodaļā no 11. Līdz 20. Pantam. Mīļotie, es jūs kā ienācējs un svešinieku šajā pasaulē aicinu atturēties no miesas iekārēm, kas visas karo pret dvēseli. Esiet krietni, dzīvojot starp pagāniem, lai par tām lietām, kurās tie nosoda jūs kā ļaundarus, tie vērodami jūs labos darbus, slavē Dievu piemeklēšanas dienā. Pakļaujieties Kunga dēļ ikvienai cilvēku vidū iedibinātai varai, vai tas būtu ķēniņš, kas ir pār visiem, vai valdītāji, kas caur viņu sūtīti, lai tie ļaundarus sodītu un tos, kas labu darījuši uzslavētu. Jo tāda ir Dieva griba, lai tie, kas labu dara, apklusina nesaprātīgu ļaužu nezināšanu. Būdami brīvi, neizmantojiet savu brīvību kā ļaunuma aizsegu, bet esiet kā Dieva kalpi, godājiet visus, mīliet ticības brāļus, bīstieties Dieva, godiniet ķēniņu. Kalpi, lai visā bijībā pakļaujas saviem kungiem, ne tikai labajiem un laipnajiem, bet arī nelietīgajiem. Tā ir Dieva žēlastība, ja kāds netaisnīgi ciesdams panas bēdas, apzinoties Dieva klātbūtni. Kāda gan slava ir, ja izturat, kad saņemat sitienus apgrēkošanās dēļ. Bet ja izturat un ciešat laba darba dēļ, Dieva priekšā tā ir žēlastība. Tie ir svēto rakstu vārdi. Mūsu priekšā ir jaunās derības teksts, ar kuru ir jārīkojas ļoti uzmanīgi. Varētu pat sacīt delikāti. Jo no vienas puses tas ir ļoti trausls, viegli pārprotams un vienlaikus ļoti spēcīgs, iedarbīgs. Un tieši tādēļ var tikt izmantots gluži ļaunprātīgi. Jo tajā ir runa par varu un pakļaušanos, par brīvību un labprātīgām ciešanām, par savstarpējām attiecībām un iekšējo integritāti. Tās ir tēmas, par kurām nedrīkst runāt tā pavirši un klišejiski, jo sekas var izrādīties visnotaļ dramatiskas un postošas. Ar ko ir attaisnojami šīs vēstules autora aicinājumi saviem lasītājiem, lūk, pakļauties ikvienai cilvēku vidū iedibinātai varai? Kā saprast pamudinājumu darīt labu, panesot ciešanas un nepretojoties ļaunumam? Tie ir ļoti nopietni jautājumi. Viens ir skaidrs. Dažādos kontekstos šiem vārdiem būs dažāda jēga un nozīme. Viena lieta ir, ja šo raksta cilvēks, kurš līdzdala savas kopienas ciešanas, sāpes, pārdzīvojumus, kurš saredz, ka tieši šāda attieksme pret notiekošo palīdzēs visiem iesaistītajiem viņu garīgajā ceļā un izaugsmē. Turklāt ilgtermiņā nāks par labu kopīgai lietai, un viņa paša rīcība un dzīvesveids ir labs paraugs, kam līdzināties un piemērs, kam sekot. Tad tiem vārdiem ir viena jēga un nozīme. Taču tiem būs pavisam cita jēga, ja tie izskanēs no privileģēto mutes un tiks lietoti no varas pozīcijām, kā ideoloģisks instruments līdz cilvēku pakļaušanai, manipulēšanai,
lietojot savulaik dzejnieka Veidenbauma izteiksmīgo kritiku, atcerieties, kas varmākiem skādi dar, tiek nosaukts grēks. Par tiesnešiem cienīti blēži sēž un godīgi ādu nost visiem plēš. Un cienīgi tēvs Zaglis teica sprediķus, tik pacieties, debesīs labāki būs. Kādā situācijā mēs esam šodien? Kāda izskatās krietna un laba dzīve? Kā mēs mūsdienās vērtējam attiecības ar varu? Ko šodien nozīmē ciest? Latvijā, Eiropā, citur pasaulē. Vai vēstules autora aicinājumi joprojām ir jēgpilni un īstenošanas vērti arī mūsdienās? Vai arī tie tomēr bija citi laiki un citi apstākļi? Bet redziet, lai kā mainītos laiku un apstākļi, cilvēka dziļākā būtība un izaicinājumi nemainās. Katrs cilvēks ir spiests rēķināties ar dažāda veida bioloģiskiem un psiholoģiskiem procesiem, kas norisinās viņa fiziskajā ķermenī. Un, protams, nedrīkst ignorēt arī garīgo realitāti, domu, ideju, pārliecību, dažādu ideoloģiju nepārtraukto ietekmi uz cilvēka dzīvi. Visa šīs norises, jeb kā tās dēvē vēstules autors, miesīgās iekāres, karo ar cilvēka dvēseli, atstāja destruktīvu un postošu ietekmi uz cilvēka iekšējo pasauli, viņa apziņas kodolu, tiecas to ārdīt, pakļaut, saplosīt. Lūk, tā ir cīņa, kas jāizcīna katram cilvēkam, visas dzīves garumā. Turklāt, katrs indivīds sāk savu garīgo ceļojumu no jauna, no nulles, neatkarīgi no visas cilvēces kopīgiem sasniegumiem un panākumiem. Protams, ka iepriekšējo paaudžu mantojums padara šo meklējumu un izaugsmas ceļu vai nu vieglāku vai grūtāku. Taču pats uzdevums paliek nemainīgs katram cilvēkam, lai kurā laikmetā viņš dzīvotu. Katram cilvēkam ir jāpiedzīvo savas dvēseles dziedināšana un atpestīšana. Katram ir jāizcīna cīņa par savu dvēseli. Katram ir jāpiedzīvo miers un izlīgums ar sevi, ar līdzcilvēkiem un Dievu. Un vienlaikus jāceras, katram mums individuāli šāds eksistences veids ir nosacīti īslaicīgs. Šāda veida realitātē mēs esam ienācēji un svešinieki, apmetušies šeit tikai uz īsu laiku, uz brīdi. Kā raksta 90. Psalma autors, mūsu mūžs 70 gadi, vai kurš visai stiprs 80 gadu. Viss šis laiks, pūles un posts, garām ir un lidojam prom. Līdz ar to jautājums par dzīvei atvēlētā laika izlietošanu ir pietiekam aktuāls. Kas ir mērķis? Kas ir līdzekļi tā sasniegšanai? Ņemot vērā īso termiņu un apstākļus, izvēlei būtu jābūt pietiekami saprātīgai. Tad lūk apustuls Pēteris, kuram šī vēstule tiek piedāvēta, aicina orientēties uz krietnu
un labu dzīvi. Esiet krietni. Lai cik izplūdu šis jēdziens sākotnēji liktos, tiek lietots tas pats vārds, kas citās jaunās derības vietās, kur runa ir atcerties par labiem augļiem, labu koku, labiem darbiem, labu zemi, labu sēklu un tā tālāk un tā joprojām. Šis sengrieķu vārds kalos nozīmē labs, krietns, atbilstošs, saskanīgs, skaists. Jebkurā no minētajiem gadījumiem, augļiem, kokiem, darbiem, zemi, sēklu, runa ir par kaut ko dabisku, saskaņā ar sākotnējo nodomu. Gluži kā Jēzus vienā vietā retoriski jautā, vai tad kāds lasa vīnogas no ērkšķiem vai vīģes no daģiem? Nu, loģiski, nē. Dabisks un atbilstošs vienlaikus ir labs un skaists. Vēl vairāk, tas ir optimālākais, labvēlīgākais, auglīgākais veids, kā būt, kā eksistēt. Un tā, Dievam ir kāds nodoms arī pie cilvēka dzīves. Ne tikai pie zemes, sēklām un tamlīdzīgām lietām, dabiskām lietām šai pasaulē, arī pie cilvēka dzīves. Cilvēka dzīvei ir jābūt atbilstošai, saskanīgai ar šo nodomu. Tad tā būs laba un skaista. Neskaitāmos veidos šis Dieva nodoms ir aprakstīts gan vecajā, gan jaunajā derībā. Ļoti daudzos dažādos veidos. Rezumējot, varētu sacīt, tā ir mīloša, cieņpilna, taisnīga, labvēlīga, nevardarbīga attieksme un rīcība pret sevi un citiem cilvēkiem. Un visu, kas šajā pasaulē. Mīloša, cieņpilna, taisnīga, labvēlīga, nevardarbīga attieksme un rīcība pret sevi un citiem. Tāda dzīve ir dzīvošanas vērta. Un ne tikai dzīvošanas, bet arī dažādu grūtību, izaicinājumu, pūliņu vērta. Ir vērts pacensties par šādu dzīvi. Taču šādai krietnai labai dzīvei ir kāds dabisks ierobežojums. Tā nevar, nedrīkst nostāties pati pret saviem principiem. Tad tā pazaudē savu būtību. Tā nedrīkst nostāties pati pret saviem principiem. Tas brīdis tuksnesī, kad Jēzus apzinājās iespēju piesavināties laicīgu varu un ietekmi. Vai tas brīdis, kad Pēteris mēģināja viņu atrunāt doties uz Jeruzālem, lai pasargātu no dzīvības briesmām? Vai tas brīdis, kad Pēteris ar zobenu mēģināja aizstāvēt Jēzu pret gūstītājiem? Par šādiem un līdzīgiem brīžiem Jēzus vēlāk Pilātam skaidroja, mana valstība nav no šīs pasaules. Ja mana valstība būtu no šīs pasaules, mani kalpi būtu cīnījušies, lai es netiktu jūdiem nodots. Bet mana valstība nav no šejienes. Ko vērta būtu Dieva valstība, ja tā izmantotu tās pašas metodes, tos pašus līdzekļus, tos pašus instrumentus, ko izmanto šī pasaule. Tad Jēzum būtu jāsaka, mana valstība ir no šīs pasaules.
Bet tādā gadījumā kāda tam visam jēga? Kārtējā pasaules kopija. Bet viņš teica, mana pasaule nav. Mana valstība nav no šīs pasaules. Un viņš reiz sacīja saviem mācekļiem, kas man grib sekot, tas, lai aizliedz sevi, ņem savu krustu un seko man. Jo kas savu dzīvību grib izglābt, tas to zaudēs. Bet kas savu dzīvību zaudēs manis un evaņģēlī dēļ, tas to izglābs. Ko gan iegūst cilvēks, kas iemanto visu pasauli, bet nodara ļaunumu savai dvēselē? Un ko cilvēks var dot kā samaksu par savu dvēseli? Mēs jau zinām, jēdzieni dvēsele un dzīvība jaunajā derībā ir viens un tas pats vārds. Uz spēles ir likts viss. Nav nekā, ar ko varētu aizvietot dvēseli jeb dzīvību. Nav neviena cita ekvivalenta, ar ko varētu samaksāt par dvēseli jeb dzīvību. Dzīve prasa visu cilvēku. Tā ir visaptveroša. Tā notiek tiešsaistē. Nav iespējams izmēģināt pirms tam, lai nekļūdītos vēlāk. Un ir kompromisi, kas vienmēr notiek uz dvēseles cilvēka dzīves būtības rēķina. Līdz ar to beigās tas ir mūsu iekšējās integritātes jautājums. Kā palikt uzticīgam, labajam un krietnajam? Lai nav tā, ka it kā cenšoties nosargāt to labo un krietno, faktiski tiek pazaudēts labais un krietnais. Mīlošai, cieņpilnai, taisnīgai, labvēlīgai, nevardarbīgai dvēselei nav nekā cita, ko tā varētu piedāvāt kā vienīgi sevi. Un kādos brīžos tā vienkārši ir jāatdod, jo citādi nav iespējams. Dažkārt tas ir vienīgais veids, kā saglabāt savu cilvēcību, kā saglabāt patieso labumu un krietnumu. Un tādēļ pakļaujieties kunga dēļ ikvienai cilvēku vidū iedibinātai varai. Jo tāda ir Dieva griba, ka tie, kas labu dara, apklusina nesaprātīgu ļaužu nezināšanu. Būdami brīvi, neizmantojiet savu brīvību kā ļaunuma aizsegu. Jeb atceramies, kā Jēzus reiz apsauca mācekļus, kuri savā sašutumā gribēja atriepties un izrēķināties ar kādiem neviesmīlīgiem ļautiņiem, viņš teica, vai jūs nezināt, kādam garam jūs piederat? Jo cilvēka dēls nav nācis cilvēku dvēseles nomaitāt, bet pestīt. Gan vienā, gan otrā gadījumā klausītājiem acīm redzam ir nepieciešama papildus motivācija. Būt mīlošiem, pacietīgiem, savaldīgiem, vēl neiznāk gluži dabiski un pašsaprotami. Nu tad vismaz kunga dēļ, nu paraugieties uz cilvēka dēlu, kas ir viņa mērķis un nolūks. Gluži kā vēstules ebrejiem autors rakstu un mudina, viņš saka, uzlūkosim mūsu ticības aizsācēju un piepildītāju Jēzu. Allaž domājiet par viņu, lai jūs nenovārktu savās dvēselēs un nekļūt nespēcīgi. Kristus ir tāds piemērs, uz kuru var raudzīties, kur var ieraudzīt, ko nozīmē
labu un krietnu dzīvi, kur var ieraudzīt, ko nozīmē autentisks, integrēts cilvēks, kurš nav pazaudējis savu patieso cilvēcību. Ciešanām mēdz būt vairāk iemesli, mēs to labi zinām. Var citiem sagādāt ciešanas, apzināti, gribot nodarīt viņiem pāri. Dažkārt citus var sāpināt, gribot izdarīt viņiem labu. Var ciest pats, darot kaut ko ļaunu un aplamu. Bet ir reizes, kad pašam jācieš, darot kaut ko patiesi labu. No visiem šiem iespējamiem ciešanu veidiem, tieši pēdējais ir, ja tā var sacīt, visprātīgākais. Nevis radīt ciešanas, bet uzņemties tās un darot labu, nevis ļaunu. Tas ir optimālākais veids, kā dzīvot pasaulē, kurā ir nemitīgi jāsaskaras ar izaicinājumiem un kārdinājumiem. Darīt labu un, ja nepieciešams, esot gataviem uzņemties arī grūtības un ciešanas. Es nezinu, vai esat pamanījuši, bet nav grūti būt aizkaitinātam. Nav grūti būt dusmīgam, agresīvam, nav grūti ārdīt, postīt, taisīt revolūcijas, nav grūti atriepties, sodīt, saukt visus pie atbildības, jo pasaulē ir ļoti daudz norišu un procesu, kas uz to provocē, nepārtraukt, nemitīgi, sākot, kā jau teikts, no paša bioloģiskiem izdzīvošanas instinktiem, beidzot ar globāliem ekonomiskiem, politiskiem procesiem, tik daudzas lietas provocē tevi uz visu to. Daudz grūtāk ir saglabāt labvēlību, sirsnību, mīlestību, žēlastību, piedošanu. Tā vien gribas domāt, ka vienkāršākais un ātrākais risinājums ir ar varu un spēku iznīdēt visu ļauno, nu lai pēc tam taču varētu plaukt labais, lai tas varētu beidzot veidoties. Taču tā ir ilūzija. Lai cik tas neizklausītos banāli un pašsaprotami, naids un vardarbība rada atkal naidu un vardarbību. Lai labais uzvarētu ļauno, īstenībā vajadzīga ir mīlestība un pacietība. Jo ļaunums agri vai vēlu sabrūk pats zem savas nastas. Vajadzīga mīlestība un pacietība. Līdzīgi kā sabrūk impērijas. Lai cik varenas, lai cik totalitāras tās reiz būtu bijušas, tās beigās sēd un iznīcina pašas sevi. Agri vai vēlu? Dažkārt, protams, vēlu. Radot pietiekami daudz nelaimju, sāpju un postu. Un tieši tādēļ līdz secinājumiem darīt labu, pakļauties varām, uzņemties ciešanas. Tieši tādēļ līdz šiem secinājumiem, šiem ļoti nopietnajiem secinājumiem, ir jānonāk katram pašam par sevi, par savu dzīvi, savu dvēseli. Šāda veida cīņa ir jāizcīna katram pašam. Mēģinājumi pierunāt, uzspiest šādas atziņas citiem, jau nozīmētu apdraudēt krietnas un labas dzīves būtību.
jo ir tikai viens veids, kā citus uz to var aicināt. Vispirms šo ceļu ejot pašam. Tad tas varētu nozīmēt, ka vismaz paša iekšējā cīņa ir izcīnīta. Dvēsele iegūta, laba un krietna dzīve nosargāta. Āmen.